Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Liels prieks par to, ka ienākot atpakaļ šovā. To cilvēku, kur ir, teiksim tā, vairs neatbalsta, mūs ir ļoti maz. Būtībā visi tie, kas mūs atbalstīja, vēl turpina atbalstīt. Viņi izsaka atzinību to, ka esam atgriezies, to, ka atgriezies tāds svaigām domām, tāds atpūties. Un vairāk pievēršos darbam un pat tie jaunieši, kur teica, oi, var aiziet tur izstrādā pigors. Man viens teica, paņem piekniedē zeķi pie grīdas akordeonam. Vēl viens variants bija tāds aizlīmēt akordeonu ciet. Nu, tu visādi, man visu, nu, teica, izdar to, izdar šito. Ielai tomātu sulu iekšā pienu pakānevis kolu, tomātu sulu bija kritīgi krutāk. Vai vēl viens labs variants bija, kad man teica, lai es paņemu kečupu, burkai aizlīmēju apakšu cieti, tur, nu, pa kur ir līst ārā kečups, un izgriež augšā caurumu. Tas, kurš cilvēks ritīgi spiedīs, dabūs to visu sajā. Nu, es jau tā sēdēju, domāju, nu, jā, šitie būtu labi pīgori. Iedomājies, tur piesim Marta vai Kiki. Ne, Kiki parša, nu, Marta tāda bišķi tāda dusmīgi bieži vien. Ja domājies, cik dusmīgi būtu Marta, tad, ja viņa saviem čirkārniem foršiem skaistiem atiņiem tā apsēžas pie galda, uztais maizīt, vai vēl labāk Sabīne. Saboņa uzkrāmē kārtīgi ēdienu, visu nosmērē maizes, tad kečup spiedīs un nospiež pati sev. Tas, protams, būtu baigi forši, bet visi šie jaunieši, kur man šīs trakās idejas tagad iesaka, lai es īstenoju un daru, viņi man paši arī tagad raksta un saka, Ivar, nu netais, tikai nepatikšanas. Mēs gribam, lai paliec šovā, mēs gribam, lai tu uzvari. Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos.